31. maijā Latvijā gaidāmas valsts prezidenta vēlēšanas un aizvadītajā sestdienā noslēdzās kandidātu pieteikšana uz valsts prezidenta amatu. Saimā pārstāvētās partijas ir pieteikušas 3 valsts prezidenta amata kandidātus. Apvienotais saraksts augstajam amatam virza savu dibinātāju uzņēmēju Uldi Pielēnu, progresīvie publiskās pārvaldības eksperti Elīnu Pinto, bet jaunā vienotība ārlietu ministru Edgaru Rimkeviču. Par izredzēm katram kandidātam šorīt vairāk jautāsim politoloģei, Domnīcas providus direktorei Ivetai Kažokai. Labrīt. Labrīt. Brīt. Ja tiešām ļoti dinamiski varētu teikt tie notikumi pagājušajā nedēļā par un ap valsts prezidenta vēlēšanām un kandidātu pieteikšanu. Jā, nu zināms, ka Egils Levits atsauca savu kandidatūru un viņš pauda tajā brīdī nostāja, ka koalīcija ir jāvienojas par vienu kandidātu, citādi veidotos citai de facto koalīciju, kurā viens koalīcijas partners sabloķējas ar tādiem politiskiem spēkiem, kur nedarbojas Latvijas interesēs. Tas ir tas patiesais iemesls, vai tomēr tas ir tāds aizsegs varbūt tam, ka nu, gluži vienkārši pietrūka balss? Nu, manuprāt, prezidents saprata, ka balss viņam tiešām nav. Viņš mēģināja no šīs situācijas, kur viņam nav balsu, izdarīt labāko, ko viņš spēja. Acīm redzot arī bažās par esošās valdības koalīcijas turpmāko likteni. Un droši vien tādēļ tas paziņojums. Tas paziņojums nebija līdz galam negaidīts, bet vienlaikus esošais prezidents bija demonstrējis iepriekšējās dažās nedēļās to, ka viņš tomēr ir noskaņots kandidēt. Līdz ar to es teiktu, ka partijām diezgan maz laika bija pārorientēties uz jauno situāciju un saprast, ko tad viņas dara tālāk. Bet tādā vienā divas dienu laikā to pārorientāciju tomēr veica? Es domāju, partijas to zināja arī iepriekš, bet ne gluži tā, ka nedēļu iepriekš. Mm. Tāpēc prezidenta paziņojums it kā bija negaidīts, bet arī nebija negaidīts, jo nu, bija skaidrs, ka visām partijām būs jāsaprot, ko darīt tajā brīdī, ja esošais valsts prezidents vai nu izkrīt kādā no pirmajām balsošanas kārtām, vai arī vispār atsakās no cīņas. Mm. Nu, kā jau minējām, tagad mums ir 3 kandidāti oficiāli nominēti. Cik līdzvērtīgi viņi ir, ja mums vajadzētu mēģināt kaut kādas dažādas kvalitātes samērīt, kā jūs teiktu, vai tur kāds īpaši krīt ārā vai īpaši izceļās? Ja man jāskatās uz šiem 3 kandidātiem kā uz komplektu, es teiktu, ka tas ir spēcīgākais pieteikums prezidenta amatam, kādu es vispār atceros Latvijā, jo šiem 3 kandidātiem viņiem katram ir daudz spēcīgas puses, un kopā tas ir tāds labs atsvaidzinošs mirklis, kad mēs varam vairāk pavērtēt kā sabiedrību, ko mēs vispār gaidām no prezidenta, jo ar katru no viņiem ienāk nedaudz citas vēsmas Latvijas politikā. Vislabāk, protams, pazīstams ir esošais ārlietu ministrs. Viņa spēcīgā puse ir viņa ļoti ilgā politiskā un pārvaldes pieredze. Viņa vājā puse ir tas, ka viņš tomēr viņa tēls ir ļoti sasaistīts ar jauno vienotību. Viņš ticamāk arī spēja uzrunāt tos vēlētājus, kas pilsoņus, kas līdz šim ir balsojuši par jauno vienotību. Uldis Pielēns ir droši vien otrs labāk pazīstamais kandidāts, jo nu viņu jau kādus 5-6 gadus bieži var pamanīt publiskajā telpā. Viņš ir apzināti veidojis to savu tēlu, bet vienlaikus joprojām ir diezgan daudz jautājumu par to, kas viņš ir kā politiķis un cik labs viņš būs prezidenta amatā. Ar viņu nāk iekšā fokus uz uzņēmējdarbības jautājumiem, bet arī nu, jautājumi par viņu politisko neutralitāti ir atklāti, ņemot vērā, ka viņš bija apvienotā saraksta tās kā iedvesmotājs un tēla veidotājs īsi pirms vēlēšanām. Elīna Pinto ir labi pazīstama cilvēkiem, kas strādā nevalstiskā organizācija vidē, bet netik ļoti pazīstama plašākai sabiedrībai. Un šī ir iespēja progresīvo kandidātei parādīt gan, kas ir viņa, gan, kas ir partija progresīvie. Un ar viņu, kā mēs redzējām arī pirmajās prezidenta kandidātu diskusijās, nāk iekšā uzsvars uz sociāliem jautājumiem, uz nu, tādu modernāku pārvaldes veidošanu, un tā ir tad viņa spēcīgā puse. Viņas vājā puse ir šobrīd vājā atpazīstamība, bet nu, tā ir labojama lieta, ja ne uz šīm prezidenta vēlēšanām, tad uz nākamajām noteikti. Vai kādam no kandidātiem ir varbūt lielāks izredzes nekā citiem kļūt par valsts prezidentu? Jā, es teiktu, ka esošiem ārlietu ministram Rinkevičam un arī Uldim Pielēnam ir visai reāls izredzes jau 31. maijā tikt ievēlētiem. Elīnai Pinto, manuprāt, šādu izredžu gandrīz nav, vai arī tās ir nu, mazas, bet abiem šiem kungiem tādas izredzes noteikti ir, un es neesmu pārliecināta, vai šobrīd kaut viens cilvēks zina, kurš no viņiem tiks ievēlēts, vai vispār kāds, jo 3 valdības partijām, Nacionālajai apvienībai, Jaunajai vienotībai un apvienotajam sarakstam ir motivācija
nu, tiksim, vērsties pie opozīcijas ar trim dažādiem vēstījumiem. Viena tā kā vēlētos, lai tiksim, partijas ASS nobalso par Pīlēnu, citi vēlētos, lai par Rinkeviču. Nacionāla apvienība gribētu, lai opozīcija neatbalsta nevienu no šiem kandidātiem, lai būtu nākamā vēlēšanu reize. Tāpēc es teiktu, ka tās iespējas noteikti ir, bet cik viņas ir lielas, to man šķiet, ka mēs labākajā gadījumā redzēsim pavisam īsu brīdi pirms 31. māja. Cik liela iespējamība šo visu ņemot vērā līdz ar to ir, ka mums būs drīz arī jauna valdība? Es teiktu, ka ir ļoti augsts valdības maiņas risks, pat neskatoties uz prezidenta vēlēšanām. To mēs redzam jau kādu laiku no valdībā esošo partiju retorikas un tādas neuzticēšanās pilnās attieksmes vienam pret otru. Un prezidenta ievēlēšana ir viens no faktoriem, kas var novest arī pie valdības maiņas. Un, protams, ka visas Saeimā pārstāvētās partijas to labi saprot. Un līdz ar to tik ļoti nopietni izturās pret prezidenta ievēlēšanu. Droši vien, ka ir sevišķi opozīcijas partijām, viens no nosacījumiem tam, lai viņi atbalstītu vienu vai otru kandidatūru, ir iespēja būt tuvākā valdībai vai arī pat iekļauties jaunajā valdībā, kamēr katra no esošajām valdības partijām vismaz teorētiski riskē visas šīs pārkombinācijas rezultātā palikt ārpus koalīcijas. Līdz ar to neviena no esošajām partijām nevar, tā sakot, būt mierīga par to, ka tas iznākums 31. maijā nozīmētu vai nu tikai prezidenta ievēlēšanu vai neievēlēšanu. Viņām ir jādomā arī par to, cik lielā, ko tas nozīmē viņām attiecībā uz jauno valdību. Varētu teikt, ka pieņemsim modelējot situāciju. Ja, piemēram, uzvar Edgars Rinkevičs, tas automātiski nozīmē, ka apvienotais saraksts izkrīt no koalīcijas. Un otrs variants ir, no, ja, teiksim, ievēl Uldi Pīlēnu, tad jaunā vienotība iet opozīcijā. Nekas Latvijas politikā šobrīd nenotiek automātiski tā iemesla dēļ, ka Saeimā tas balsu sadalījums starp partijām pieļauj visdažādākās koalīcijas tīri matemātiski. Un tad tas katru reizi priekš partijām ir jautājums par to, kas ir mazākais un lielākais ļaunums veidojot dažādu veidu koalīcijas. Edgars Rinkevičs nevar tikt ievēlēts bez ZZS balsīm. Un tā lielākā intriga ir, kas ir tas, ko jaunā vienotība var piedāvāt ZZS apmaiņā pret balsojumu par savu kandidātu. Kamēr domājot par Uldi Pīlēnu, nu, man šķiet, ka visiem šobrīd ir skaidrs, kā Uldis Pīlēns kā prezidents un Krišāns Kariņš kā premjers. Nu, tas būs maiki sakot izaicinoši. Līdz ar to arī tas diezgan drīz var novest pie jaunas valdības. Tā kā es teiktu, ka ja 31. maijā tiks ievēlēts prezidents vai nu Rinkevičs vai arī Pīlēns, tās konsekvences uz valdību ir, nu, es neteiktu, ka 100%, bet ļoti, ļoti liels. Bet tā varbūtība, ka savukārt nākamo valdību veidos tie politiskie spēki, kuri tad būs savas balsis atdevuši par konkrēto prezidentu, nu, cik liela tā korelācija tur tāda ir, ka visticamāk tā arī būs? Atkarīgs, par kuru no kandidātiem mēs runājam. Ja mēs runājam par Uldi Pīlēnu, tad ir diezgan skaidrs, ka opozīcijas partijām ir interese par viņu balsot arī tad, ja viņām nav iespējas kļūt par valdības sastāvdaļu. Nu, vienkārši tāpēc, ka viņi redz, ka tādā veidā nu, tiksim, tās attiecības koalīcijas partiju starpā būs vēl sarežģītākas. Kamēr ja par prezidentu kļūst Edgars Rinkevičs, nu, tad es teiktu, ka droši vien, ka tās partijas, kas balsos par Rinkeviču, ar diezgan lielu varbūtību būs tuvas jaunajai valdošajai koalīcijai. Tad arī partija progresīvie, piemēram, kaut kādā variantā balsojot par Edgaru Rinkeviču, ja balsot par varētu nokļūt valdībā? Šobrīd visas iespējas ir atvērtas. Tas ir ļoti interesants laiks Latvijas politikā, bet vienlaikus, nu, tomēr, kā jau es teicu, ir jāņem vērā, ka šajās vēlēšanās izšķirošā balss ir partija apvienībai Zaļo un Zemnieku savienība. Līdz ar to, kā viņi izspēlē šo situāciju un cik lielā mērā viņi varētu uzticēties tam, pat ja viņiem šobrīd pienāktu solījumi par šādu veidu koalīciju, ka viņi tiešām tiks realizēti, es nezinu. Teorētiski tiešām šīs iespējas visas ir, taiskaitā arī ļoti no šodienas perspektīvas neparastas koalīcijas, bet vienlaikus no atceramies, ka mums tomēr ir darīšana ar dažām partijām, kas ir ļoti pieredzējušas, un politiķiem, kas ir ļoti pieredzējuši sevišķi jaunajā vienotībā, arī ZZS un daļēji arī apvienotajā sarakstā, un kā viņi šo situāciju spēlēs, manuprāt, katram no viņiem šobrīd ir kaut kāda nojausma, bet līdz galam neviens nevar justies pārliecināts par to rezultātu.